Re, viss ēters ir te! Labdien! Kažiņkungs! Jūs esat viens no ilgatīgākajiem. Kādas ir jūsu sajūtas šodien Saeimas namā? Vai nav nedaudz skumji, ka daudzi biedri nekandidē vai nav tikuši ievēlēti? Nu, mums jau tika ievēlēti pārsvarā. Mums tikai divi jauni ir nākuši klāt. Nu, varbūt parādīsies tad, kad ministri būs kā aizvietotāji. Tā kā tie, kas jau bija, tie sakarīgākie, tie ir palikuši. Ir kāds īpašs notikums, ko jūs gribētu izcelt ar jūsu lielajā darba pieredzē Saeimā? Kas ir īpaši palicis prātā? Palicis prātā ir, diemžēl, tas, ka augstākā padomē, es domāju, ka drusciņi, salīdzinot ar iepriekšējo 13. Saeimu, tā kā bija cilvēki no vēlēšanu iecirkņiem, tad tur bija grūti, teiksim, 5-6, dažreiz bija pat 8 konkurenti. Jā. Bija grūti iekļūt cilvēkiem ar nedaudz varbūt aizkavētām attīstības spējām, ko, diemžēl, nevar teikt par pāriem Saeimām. Jā. Tā problēma ir tā, ka lokomotīva ievelk veseli rindu stipri īpatnējs cilvēks, un arī šeit būs daži tādi. Ko jūs gribētu paņemt līdzi no 13. Saeimas ar šo Saeimu? No 13. Saeimas uz šo Saeimu es varbūt gribētu paņemt līdzi un pabeigt tos uzdevumus, ko mēs neizdarījām. Jā. Mēs nereabilitējām arī nacionālus partizānus, kas tika nogalināti bez tiesas, bet, teiksim, dažādos kara tribunālos vai miera izsūtījumā. Mēs nepabeidzām, tas saucas likums par represēto rehabilitāciju, ko augstākā padoma nevarēja līdz galam pieņemt, jo tad bija karaspēks, VDK vēl strādāja 90. Gada maijā. Šis likums nav grozīts no 1990. Gada, tad, kad te atradās padoma karaspēks. Jā. Tāpat mēs neesam sakārtojuši, piemēram, izglītības likumā to, ka vēsture ir jāmāc kā atsevišķi priekšmets, lai bērni nedomātu, ka šis ir reģions, ko pārvalda no Briseles, nevis neatkarīga valsts. Nu, vēl daži citi likuma projekti, kas nav pabeigts, bet kas ir ļoti būtiski latviešu tautas un nācijas eksistencijai. Kā jūs vērtējat, kāds būs jūsu frakcijas darbs? Jūs minējāt, ir tikai divi jaunpienācēji. Es domāju, ka frakcijas darbs būs ļoti veiksmīgs, jo mums tie jaunpienācēji ir pieredze jau gan ministrijās, gan pašvaldībās kaut kādā saistībā parādījuši. Nu, tie varbūt ir tādi no augstākā plauka jaunpienācēji, nevis tādi, kas ir bez pieredzes, vienkārši ielikt sarakstā. Saeimas priekšsēdētāja Biedra amatā jūs virzīsiet savu frakcijas kolēģi jaunpienācēju Jāni Grasbergu. Kādēļ partija izšķirās par šo soli? Tieši par viņu kandidatūru? Nu, pirmkārt jau vajadzīgs mierīgs cilvēks, kas var visu dienu tur nosēdēt un nedīdās. Bet, ja nopietni, Jānis Grasbergs arī ir saimniecīgs sakarīgs cilvēks. Nu, viņš arī strādāja zemkopības ministrijā, mēs zinām, tā kā viņam ir pietiekami pieredze, lai viņš tur sēdē. Tā nav nekā trimta, kā daži domā. Jā. Tas ir cilvēks. Un tā kā viņš būs biedrs, jā, tad viņš arī varēs vadīt sēdes. Un, pieredze viņam ir pietiekami liela, viņš ir arī populārs cilvēks Vidzemē, to arī rāda, teiksim, viņa saņemtie plusiņi, jā, tā kā bizbūs. Arī vēl mierīts. Vai esat domājuši, kas būs jūsu partijas ministri? Un kur varbūt būs tie ministri amati, kuras būs prioritātes? Mēs nemainīsim tos ministrus, tad tie, kas bija, nu, vienīgā problēma bija tā, ka šos gadus Nacionālajā apvienībai nebija neviena spēka ministrijas, jā, un mēs redzējām rezultātu, tad aizsardzības ministrijā mums bija diezgan lielas šaubas par iepirkumiem, kas tika veikti, par dažiem iepirkumiem, neracionāliem varbūt, un par iekšlietu ministriju, kurā laikam mums tā kā nu nebūtu, bet kas ir ļoti problemātiski. Atcerēsimies, ka tur pēdējos 10 gadus neviens pat nedomāja par robežu izbūvi ar Krieviju un Baltkrieviju. Bet šīs nojošākās prioritātes ir vai no aizsardzība vai iekšlietas? Nu, viena no ministriem, tāpēc, ka, nu, es domāju, kaut kādas 4 ministrijas jau vai 3 mums nepienāks, bet nu, varētu būt, ja tā partija pietiekami liela. Un būtiski, man liekas, katrai partijai ir nosēkt visas jomas, tādas kā, piemēram, ekonomika, valsts drošība, varbūt vide, varbūt izglītība, ja, bet nu, visu nevar aptvert. Tā kā, nu, aptveram to, ko mēs varam. Valdības vēdēšanas sarunas turpināsies. Jums teikšu, Kirštaņkungs, paldies par sarunu. Paldies. Un Anete, tagad vārds arī tev.